Viedā gaisma, lai dzīvotu gaišāk un ekonomiskāk. Ar šādu mērķi Madonā patreiz tiek nomainīts ielu apgaismojums, un līdz šim izmantotās nātri augstspiediena lampas aizstātas ar videi draudzīgāku gaismu izstarojošo diožu LED spuldzēm. Lampas mums ir paredzētas LED. Lampa pati par sevi nav vienīgā projektā, ņemot vērā, ka šīs ir viedās sistēmas vadības saslēgums kopums, ir tas, kad mainot šo apgaismojumu, mēs liekam arī satiksmes kontrolierus, laika apstākļu kontrolierus, segmentu kontrolieri, kas aiziet mums jau sadalas skapjos, lai varētu šo sistēmu visu vadīt. Un, protams, uzstādot visus šos elementus, kopā mums veidojas tātad sistēma, kura pēc tam mums arī jau ir iepirkta iepirkuma laikā, kura kopā saslēdz šo lampu vadību un viņa tiek arī palaista dzīvē. Līdz ar to izmantojot viedās tehnoloģijas tiks ne tikai nodrošināts apgaismojums, bet arī veikta automašīnu uzskaite, noteikts piesārņojums, mitrums un iegūti daudzi citi dati, kurus pašvaldība varēs izmantot savā darbā, lai uzlabotu vidi pilsētā. Lampas ir 4 jaudu, ir simtvatīgās lampas, ir 78 vati, ir 46 vati un ir 30 vatu lampas. Šobrīd darbi notiek pa posmiem. Tas ir saistīts arī tehniski ar pilsētas vielu apgaismojumu atslēgšanu un ieslēgšanu, lai darbu laikā šī elektrība nestrādātu. Gaismekļu nomaiņa pilsētas infrastruktūrā ir Madonas pašvaldības īstenotais vides investīciju fonda klimata pārmaiņu finanšu instrumenta projekts, kura galvenais mērķis ir oglekļa dioksīda izmešu samazināšana, kā arī citi iegūmi. Šī projekta rezultātā mēs 70 000 eiro vēl ietaupīsim uz elektrību. Jo tiks uzstādītas LED lampas, kas ir daudz ekonomiskākas, un otrkārt ir vizuālā pievilcība gaiša pilsētā, balta gaisma, kas dos arī jaunu skatu mūsu Madonai, jo projektā ir plānots 59 ielās gan 900 jaunas lampas uzstādīt. Kopumā tas būs ap 750 tūkstošiem eiro, no kuriem pusmiljonu mums sedz ārējais finansējums. Pēc veiktajiem aprēķiniem elektroenerģijas patēriņa ietaupījums, veicot visas projekta aktivitātes, būs teju 500 MWh gadā. Savukārt CO2 emisiju samazinājums par gandrīz 55 tūkstošiem kilogramu gadā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.